neierūsē, neatliec. Ar šādu saukli sākās Eiropas Savienības projekta pieaugušo profesionālas kompetences pilnveidi sestā kārta. Ko nozīmē neierūsēt un kāpēc ir vērts papildināt savas zināšanas? Pamat motivācija ir trīs lietas. Pirmā lieta – es jūtu, ka es atpalieku no tiem jauniem, kuri atnāk. Ja, līdz ar to nākotnē es redzēšu sevi nekonkurētspējīgu. Otra motivācija ir, ka es sēžu pašlaik vienā vietā, bet gribu sēdēt citā vietā. Lai to darīt, man vajag kaut kādas zināšanas, kuras varu dabūt šeit, pa vakariem. Es neesmu parastais vieslektors, esmu finanšu direktors, es atnāku, es runāju. Man svarīgi, lai rezultāts, ko sagaidām, ir, ka viņi var progresēt, ka viņi var iet uz priekšu un atjaunot savas zināšanas un dabūt pavisam jaunas, jo dzīvē jau nestāv uz vietas. Daži darba devēji pietur tos darbiniekus un tad pasaka pēc 3-4 gadiem, ka tu neesi konkurētspējīgs un es tevi mainu. Un tā ir skarba realitāte un cilvēki to saprot un ārpus sava laika viņi iegulda resursu sevi, lai pēc tam pamainīt darbu vai arī uzlabot savu sniegumu un tad dabūt kaut kādu paaugstinājumu. Jo laiks skrien ļoti tālu. Ja jūs šodien kaut ko netaisāt, tad pēc gada vai pēc diviem jūs jau kļuvat par dinozauru. Un tas ir jebkurā vieta. Ir vienmēr jāpaplašanā savu redzesloku. Jūs varat mācīties pa vakariem, izmantot mācības pieaugušiem. Ja tā nav, ja ir tikai vakars, filma vai pastaiga, ja, tā ir konkrēta jūsu pašu bremzēšana, ekonomikas bremzēšana un arī noteikta konkurētspējas zaudēšana.